Mēs paturpinot par augiem par un dabu. Par sēni arī, jā, par sēni. Jūs minējāt, ka mikologi tātad informēja, ka mežos sēņu ir maz vai tās ir nu, neatrodamas. Tad te, piemēram, kā ar savā blakus ietvei, lūdzu, divas raganbekas, stalti, aug un nekādas problēmas. Un tik tiešām mēdz gadīties, ka dažreiz tādas meža veltes ir atrodamas arī pilsētvidē. Un nākamajā fotogrāfijā nu, vairāk tāds kultūra augs, kas prasa, nu, tomēr zināmu uzmanību, rūpes, tomāti ir izaudzis un ļoti labi jūtas pāvilostas pludmalē. Turklāt tepat redzams skaisti zied un ir arī zaļa augļi, kas nu, ļoti iespējams varbūt līdz galam nenogatavosies, bet kopējā skaistā fotogrāfija un kompozīcija, manuprāt, ir fenomenāla. Par laikapstākļiem runājot, tad šorīt valsts austrumos nedaudz līņā savukārt Kurzemē ir neliels mākoņu daudzums. Dienas pirmajā pusē vēl valsts austrumos nedaudz līs, taču dienas gaitās ar mākoņiem uzspīdēs arī saule un nokrišņu dienā vairs nav gaidāmi. Dienā gaisa temperatūra būs robežās no 18 līdz 20, valsts dienvidos līdz 21 grādam. Rīgā rīts vēl ir apmācies, šobrīd nokrišņi ir mitējušies un dienas laikā tie arī nav gaidāmi. Dienā Rīgā starp mākoņiem uzspīdēs saule un gaisa iesils līdz 20-21 grādam.